Mani sauc Guna, un šī ir apraide A Todo Punto. Runāju ar jums no Spānijas, no Madrides, kur man ir darbnīca, kur sauc A Todo Punto. Visa informācija no šīs apraides ir lejā, te lejā, raidījuma video informācijas kastīte. Tur visu var atrast. Tur ir arī linki uz visiem maniem projektiem, un tur ir arī linki uz Ravelli, un tur jūs varat redzēt visu informāciju, kas ir Ravelli pieejama. Tā, latviski jau ir vēl viena apraide. Tā ir Žanete. Žanete, kas ir netālu no Londonas dzīvojoša dizainere, kura ir izveidojusi arī savu apraidi. Man ir liels prieks par to, tiešām milzīgs prieks. Aicinu arī visas citas adītājas sākt filmēt. Tas ir ļoti vienkārši, tiešām. Tas ir ļoti vienkārši un nezinu, tā mēs varētu vairot šo te Latvijas apraižu kopu. Tā, apraidi, saikti uz Žanetes apraidi jūs arī varat atrast apakšā informācijas kastītē. Ja jūs vēl neesat viņu redzējusi, kaut gan es domāju, ka noteikti ka esat, bet ja nu kas, tā ir šeit te apakšā. Latviski bija vēl viena apraide, kas ir Ineses no Irbenītes, bet viņa laika trūkuma dēļ, diemžēl, kaut kā vairs šīs te apraides nefilmē. Bet es ielikšu linku arī uz viņas adatu apskatiem un visādām citādām lietām, ko jūs varat atrast YouTube. Tā. Tiešām aicinu visas citas adītājas filmēt savas apraides. Un, ja jums ir kādi jautājumi par to, tad droši varat man jautāt savu iespēju un saprašanas robežās. Vēl centīšos jums atbildēt. Tā, kāda tad būs šīs te apraides struktūra? Vispirms es nedaudz parunāšu par jaunumiem, par to, ko esmu izdarījusi pati, kur piedalīšos vai esmu piedalījusies un tādā garā. Pēc tam stāstīšu par pabeigtajiem darbiem, par darbiem, kuri pašlaik ir procesā, kuri pašlaik top, par nākamo gadu, par to, kādu es esmu viņu ieplānojusi, un pēc tam nākamā gada beigās varēsim paskatīties, kas man ir izdevies no šī visa, ko man ir izdevies izdarīt. Pēc tam pastāstīšu jums par projektiem, par pirkumiem, un arī par apraidēm angliski. Šodien tā būs Linda no Hip Hip Barbanīca. Es esmu uzrakstījusi aprakstu zeķēm vārpa. Šādām te zeķēm. Apraksts gan ir tikai spāniski, domāju ar laiku iztulkot viņu arī angliski. Apraksts ir tas raksts pats ir ņemts no japāņu grāmatas, bet es esmu viņu nedaudz pārveidojusi un pielāgojusi zeķu formai. Protams, jums šķitīs, kādēļ kāds raksta aprakstu šādai te vienkāršai lietai, kā raksta pielāgošana. Bet, ziniet, spāniski adītājas nav tik ļoti advancētas, viņas nav tik ļoti dzīves rūdītas,
un viņas to nemāk izdarīt. Ir vesels pulks ar redītājām, kuras nopirks to aprakstu un kuras nemaz nežēlosies. Tālūk. Otrā lieta ir tāda, ka es piedalīšos no 1. decembra atkal 3. daļā Kalā Vjažemņa do Vjazi, vai kaut kā tā viņš saucās. Kas ir kals vispirms? Kals ir knit along. Tas nozīmē, ka katrs savā mājā āda vai nu pēc kaut kādas vienotas schēmas, vai nu vienu un to pašu lietu, vai nu viena dizainera lietas radītas, vai nu kaut kādu citādu apvienojošu iemeslu dēļ. Un šajā reizē tas apvienojošais iemesls ir tāds, kā mēs visas mēģināsim pabeigt kaut ko. Pabeigt kaut ko, kas mums nav pabeigts, vai arī iesākt. Tām, kurām ir problēmas ar iesākšanu, es esmu dzirdējusi, ka ir arī tādi cilvēki. Man tā pavisam nav. Man gribētos iesākt 18 lietas, un es kaut kā sevi saņemu rokā un iesāku tikai 7. Tālūk. Šis te kals notiek kontaktu. Respektīvi ir tā kā ir Facebooks, tā ir arī kontakti vai kontakts. Es pat nezinu, kā viņi īsti sauc. Man ir viņam pieeja tikai telefonā, un tā pieeja ir, tur ir VK laikam, tajā telefona ikoniņa. Es ielikšu apakšā informācijas kastītē arī pieeju šai te grupai, ja nu kāda no jums vēlas tajā piedalīties. Tālūk, tas man ļoti priecē šī te piedalīšanās kalā. Pateicoties šim te kalam, es esmu pabeigusi arī diezgan daudzus darbus. Tur tā ideja ir tāda, ka sastāda sarakstiņu, pēc tam metamo kauliņu vai nu reāli, vai nu virtuāli. Ir ļoti daudz interneta portāli, kuriem ir pieeja šādiem te virtuālajiem kauliņiem, kur tu vari ielikt brīvi vienu skaitli no 1 līdz 100, jebkuru. Un tad tev viņš randomā uzkrīt. Tālūk. Tad uztais sarakstiņu, met kauliņu pirmo reizi, tad tas nozīmē kuru darbu no šīs sarakstiņu adīs, un pēc tam met otro reizi, kas nozīmē rindiņu skaitu. Tālūk, man šis te kals ļoti patīk, un es viņā atkal piedalīšos 3. reizi. Vēl viena lieta ir tāda, ka es biju 16. 17. novembrī piedalījos, gluži tā, ka piedalījos, bet apmeklēju Barcelonas dziju festivālu. Šis te festivāls notika Barcelonā, un lielākoties tas, ko tur cilvēki dara, ir krāsotāji pārdod, indiju krāsotāji, jeb neatkarīgie krāsotāji pārdod dažādus savus dzīves, notiek meistarklases, un tas arī lielā mērā viss. Meistarklašu saraksts jau bija iepriekš publicēts, tur varēja pieteikties. Tiesa, šoreiz es nevienā meistarklasē nepiedalījos, es piedalījos Oporto festivālā vienā meistarklasē par fotografēšanu, bet īsnībā man liekas, ka, nezinu, var jau būt, ka kādam ir vērts, vai ja gribas parunāt ar kādu savu dizaina zvaigzni.
To var izdarīt. Man liekas, ka par šīm te meistarklasēm tev prasa daudz naudas. Tur kaut kādi 70 eiro pa 3 vai 4 stundām. Man tas liekas nesamērīgi daudz. Un tad tev tur kaut ko pastāsta. Nezinu, tā galvenā doma šajā te fotoklasē par fotografēšanu bija tā, ka ir jāfotografē. Jo tu vairāk fotografē, jo tev labāk sanāk. To es kaut kā zināju jau pati tur. Nezinu. Tālūk. Bet, vispār man šis te pasākums ļoti patīk. Es cenšos tādos piedalīties, kad vien var, kad te kaut kur tuvumā ir. Kāds šāds te festivāls. Iberijas pussalā es tādos esmu piedalījusies, respektīvi Spānijā un Portugālē. Tagad drīz martā, 21. un 22. martā būs arī Madridē šāds festivāls. Aicinu visas interesantas uz Madridi, tad noteikti, ja jūs braucat, tad noteikti pasakiet man, ka jums ir šāda te doma. Es varu uzrīkot kaut ko latviešu vadītājām, arī kaut ko savā darbnīcā. Nezinu, kaut kādus paraugu demonstrējumus vai vienkārši tikšanos, kas ir nopietnāk jau. Man būtu prieks satikt adītājus un jūs šeit arī uzņemt savā darbnīcā. Tā, trešā lieta, par kuru respektīvi ceturtā jau. Ceturtā lieta, par kuru es gribēju ar jums runāt, ir tag. Tag, kas tad tas nozīmē? Tag ir tā kā ķerenes angļu valodā. Krievu podkastos es viņus pēdējā laikā skatos. Tur ir tādi tag par atsevišķiem jautājumiem. Viens ir par aksesuāriem, ko es arī jau esmu filmējusi, un tad ir par visu kaut ko citu vēl. Es saprotu, tur ir ļoti brīvi, tur es pati varu izdomāt, par ko to tagu gribu taisīt un var viņu uztaisīt, var atbildēt uz šiem te jautājumiem. Respektīvi ķerenes, tur tā doma ir tāda, ka tu atbildi uz tiem jautājumiem un pasaki, kuram tur būtu jāatbild nākamajam. Man šķiet, ka es to darīšu bez šādas te nosaukšanas. Vienkārši atbildēšu, un ja kāds cits gribēs atbildēt uz šiem te jautājumiem, uz tādiem pašiem, vai nu savā blogā, vai nu jebkādā citā formā, varbūt kādai būs vēlme arī uztaisīt savu apraidi, tad laipni lūgtas. Par tagiem, par aksesuāriem es tagu jau uztaisīju, tas ir pieejams arī manā šajā te YouTube kanālā. Varat iepriekš paskatīties, nākamais bija iepriekšējais, nevis nākamais. Iepriekšējais bija tieši tag par aksesuāriem. Tur, kur ir kanāla video liste, jeb šo video saraksts. Es nezinu, kā viņš jums saucās angliski, man ir spāniski tas viss. Tur ir, es esmu sagrupējusi arī tad latviešu valodā podkastu apraidus vienā grupā, spāņu podkastus otrā, un tad ir arī tagi abiem diviem, tā kā varat viņus tur atrast. Vispirms tās ir zeķes, saucās vārpa. Lūk, šādas te zeķes.
Šis te apraksts man jau bija uzrakstīts sen atpakaļ. Raksts ir no Japāņu grāmatas, neliekšos un neslēpšos. Tas ir no Japāņu grāmatas, bet tas nav tāds tieši raksta pārnesums. Tur es esmu šo te izmainījusi. Es esmu uztaisījusi stiprināto papēdi, respektīvi tādu papēdi, kuram vienā kārtā valdziņus noceļ. Un viss, es esmu visu šo te rakstu salikusi kopā vienā zeķē. Tagad šis te apraksts arī ir Ravelī pieejams, tas gan ir tikai spāņu valodā, tāpēc, ka es domāju, ka, latvietē vienkārši nekas tāds nav nepieciešams. Domāju to tulkot nākotnē arī angliski. Zeķes ir adītas, pašas zeķes ir adītas ar adatām 2,25 mm. Tās ir manas mīļākās zeķu adatas. Es zeķes parasti adu tieši ar tām adatām, ar šādām te 2,25. Dzija ļoti skaista, ļoti glīta. Man ļoti patīk. Dzija ir no Felici Punto. Tā ir viena Katalonijā dzīvojoša poļu izcelsmes krāsotāja, dzijas krāsotāja. Viņu sauc Justīna. Viņa piedalījās arī Barcelonas festivālā. Viņas markas nosaukums Felici Punto nozīmē laimīgs un viss, laimīgs un punkts. Vai arī, bet punto spāniski nozīmē arī es pat nezinu, kā to varētu izsokot. Tā kā valdziņš un tā kā adīšana. Tā kā tas nosaukums ir tāds divējāds. It kā būtu laimīgs un punkts, un arī to varētu tulkot kā laimīgs un valdziņš vai laimīgs adot. Kaut kā tā. Tā, man šī te viņas krāsotā dzija liekas ļoti glīta, ļoti glīta. Man viņa ļoti patīk. Man ir iepirktas arī vēl citas viņas dzijas. Citās krāsās vienkārši. Tā dzija ir viena un tā pati, tā ir SOK 25, tā kā tā ir zeķu dzija. Īpaši zeķēm domāta, tur ir arī 25% poliamīda. Tā. Uzmetumu. Kur šeit te var redzēt. Uzmetumam es esmu izmantojusi latviešu uzmetumu, jeb kā viņu sauc angļu gudrās grāmatās Latvian Custom. Tā. Tas būtu viss par zeķēm. Nākamais pabeigtais darbs ir mans entrelakas svīteris. To es sāku adīt no kakla, no augšas. Adīju uz leju, pēc tam aizadīju līdz padusēm, atdalīju paduses, tur gan nebija tā tik vienkārši, kā atdala paduses, un tur bija drusku viltība. Un pēc tam, turpināju stāvu un turpināju piedurknis. Apraksts ir Tatjanas Kolganovas. Es atstāšu apakšā internetā arī viņas Instagram kontu, un es viņai uzrakstīju pa Instagram. Uzrakstīju viņai ka vēlos adīt šo te viņas džemperi. Tas ir viņas apraksts.
tas gan nav īsti gluži tā kā apraksts, tā ir tā kā meistarklase. Viņi tur dod tādas vadošas norādes par to, kā tur ir jāda, un pēc tam tev ir pašam daudz maz jātiek galā. Ja jūs saprotiet krieviski, tad šo te džemperi jūs varat lieliski uzadīt. Tā, man bija interesanti viņu uzadīt. Es nopirku šo te viņas meistarklasi tīri savas linkuma pēc, tāpēc, ka man bija doma jau sen tāda adīt svīters sev no augšas, no apkakles, bet man bija slinkums rēķināt, un man likās, kāds jau ir izrēķinājis, adīšu tik augšā. Bet man šis te svīters iznāca paplats. Nu, ne tā, ka ļoti plats, bet es tur arī samazināju uzreiz pēc piedurkņa atdalīšanas, samazināju visos klučos valdziņu skaitu pa vienu. Tā kā man liekas, ka varēja tur tā gluži tā nepieaudzēt, tā kā viņa bija pieaudzējusi. Un, nu jā, es kaut kā biju iedomājusies, ka tā būs tāda, ka šis te svīters būs tāda kā tā Tatjanas kleita, tāda pieguļoša un kaut kā aplauzos. Tāpēc, ka no pieguļošuma tur nav pilnīgi nemiņas, tur ir tālu, tā kā man būs pašai atkal, būs pašai tomēr jāskaita un jārēķina, lai saprastu, kā tad adīt tā, lai būtu pieguļoši tas iznākums. Tā kā es domāju nākamgad uzadīt, es arī gribu kleitu. Nezinu, vēl neesmu izlēmusi no kādas dzijas, bet ļoti iespējams, kā adīšu no tāda balta zīda, kas man ir iepirkts. Nu, tā, un es gribu to kleitu tādu pieguļošu. Nu, tāda man vēlmeļte. Tā kā būs jārēķina pašai un jāskaita. Bet, nekas. Tagad ir skaidrs, ka cita aprēķiniem vienkārši nevar paļauties. Tā, vēl viena lieta, ko es pabeidzu, ir šī te jaka. Atvainojos par troksni. Jaka šāda te, sauc viņu Vitamin D. Jaka man pašai ļoti patīk, uzadīju gan garākas piedurknes. Tā, vispirms adīju ar 3 mm adatām un adīju no jaka dzijas. Kur te var redzēt, kad jakam ir tādi tumšāki pleķīši, tā ir tā dabīgā jaka krāsa, kuru nevar nokrāsot. Nu, respektīvi, ja krāso gaišāka krāsā, tad viņi tur tā paliek. Šī te dzija man nav nekādas firmas, tā bija no Spolēm, bez, kā man ļoti patika, kā Olita pateica Barcelonā no name, respektīvi bez vārda. Tas ir jaks bez vārda, jaks, savvaļas jaks. Tālūk. Adīju es viņu ļoti ilgi, iesāku pagājušajā gada apmēram ap šo te pašu laiku, kaut kad novembra sākumā. Adīju ļoti ilgi tieši tāpēc, kā bija viņa atstāta novārtā daudz ilgu laiku. Bet tomēr kaut kā vienā brīdī es pateicoties šim te kālam Ņedovjazi,
Tomēr viņu pabeidzu un esmu pat ļoti apmierināta. Tad, kad es viņu saformēju, tad man likās, ka es viņu vilkšu nekā, ka nav viņa man tāda mīļa jaka. Bet beigās es viņu tiešām valkāju. Valkāju diezgan daudz. Tā kā pilnīgi esmu ļoti apmierināta. Man ļoti patīk tas, ka viņi nav aizpogājami, ka viņi šādi te stāv vaļā. Tas man ļoti patīk, viņa ir ļoti silta, tā kā tas ir jaks, ļoti, ļoti maiga, nemaz nekož. Kaut gan man vispār nekas nekož, man ir jābūt kaut kam ļoti, ļoti durstīgam, lai man kostu. Un esmu ļoti apmierināta, ļoti, ļoti apmierināta. Tā, nākamā lieta, ko es pabeidzu, ir mammas un meitas cepure. Šo dizainere ir Žanete no Žanete Nīc. Adīju es šo te cepuri ar 3,25 mm lielām adatām. Adīju no zaļas alpakas un Rowan Kidsilka zaļa arī, ko saliku kopā. Tā zaļā alpaka, to man pārdeva, sakot, ka tā ir ļoti laba alpaka, arī no-name, arī no spoles, bez vārda. Ļoti laba alpaka ar zīdu, ja es nemaldos, iespējams, kā ar zīdu kopā. Un tā kā arī mohair bija ar zīdu, tad es domāju, ka mazajai meitai, kurai gan viss kož, viss kož, kad, viņai nekodīs, bet viņai vienalga kož. Uzadīju viņai cepuri, viņai kož, viņa norāva no galvas uzreiz jau, tikko tā bija uzlikta. Lielo meitu piespiedu nofotografēties, bet, beig galā tā es to cepuri velkāju pati. Tā kā viņa gan ir drusku tā kā par īsu, viņa varētu būt garāka. Viņa ir par īsu, bet viņa ļoti jauka. Man ļoti patīk, kā sadraudzējās alpaka ar mohēru. Tas man ļoti patīk. Man ļoti patīk cepures konstrukcija, respektīvi viņa ir radīta no augšas uz leju. Un man ļoti patīk forma. Viņai paliek tādas kā divas mazas austiņas augšā. Tas man ļoti patīk. Ļoti ātri viņu var uzadīju kaut kādās 2 dienās šķiet. Arī tas bija tests, respektīvi apraksta tests. Un šī te cepura man ļoti patīk. Tieši tādu pašu adīšu arī lielāku vienai savai radiniecei kā dāvana. Nākamo, ko es uzadīju, tā ir berete, entrelaka berete. Šāda te entrelaka berete. Adīju viņu pēc YouTube atrastā apraksta, bet man nesakrita valdziņu skaits 10 centimetros, un tāpēc man šķiet, ka tā berete ir tā kā, viņa nav plakana. Viņai vajadzēja būt, manuprāt, plakanākai. Šī ir vēl mitra, bet man viņa krīt. Man viņa ir jāuzkarina uz auss, jo viņa krīt. Šādi te. Vai nu ir jāievērtē gumija vai, kaut kas ir jāizdomā. Vai arī vienkārši, jāziedo kādam, kuram ir lielāka galva. Adīju viņu ar 3 mm lielām adatām un šķiet, ka vajadzēja ar lielākām adatām adīt. Un arī tas, ka neizstiepjās, ka šeit paliek tāds. To nevar redzēt. Bet šī vēl ir slapja, varbūt izžūs, varbūt būs labāk un nekritīs man uz acīm vairs.
vispār neesmu apmierināta ar šo te pereti. Jāda nākamā. Atstāšu YouTube apakšā informācijas kastītē arī linku uz šīs te peretes aprakstu, ja nu kāds grib adīt. Tā, vispār man ir kopā 7 darbi procesā pašlaik, bet 3 no tiem ir aktīvi kustināmi un aktīvi kaut kā virzās uz priekšu. Pirmais no tiem ir šis te svīteris Liora. Smuki var redzēt. Rakstu, kur tas baltais diegs vēl no piedurknes, kad atdalīja valdziņus. Šāds te piedurknes jau ir pabeigts abas divas, un tagad tādu stāvu. Tā, svīters Liora, dizaineri ir Valentīna Bogdanova. Šis te ir svīter tests. Es sekoju viņas kontam Instagramā un tur arī uz testu pieteicos. Man kaut kā šis svīters ļoti patika. Ādu es viņu ar 3 mm lielām adatām, tā kā uz priekšu iet salīdzinoši lēni, ar Šetlandes vilnu. Tā vilna ir no name, respektīvi es viņu esmu salikusi 3, kur var redzēt, 3 diedziņus kopā. 3, tāpēc, ka man likās, ka citādi būs pārāk plāns tas diegs, bet, iespējams, ka manas šaubas bija veltas, un es būtu varējusi arī uzadīt viņu no dubultā saliktas. Tur Valentīna prasīja sporta, nezinu, garumu vai smagumu, kā viņu sauc. Un man likās, ka jāliek 3-kārtīgi. Man tā dzīve man ļoti patīk, tāpēc, ka viņa ir tāda, tā kā ziepjaina, tāda slīdīga. Smaržo lieliski, smaržo pēc aitas. Ļoti smuki smaržo. Un, ko es gribēju teikt? Pabeidzu piedurknes, kā es jau rādīju. Man likās, ka labāk kaut kā pabeigt piedurknes ir un pēc tam stāvu. Un tad, kad es pabeigšu, tad jau būs viss gatavs. Tad nebūs vairs jāatkāpjas nekur. Kaut ko gribēju teikt, bet vairs neatceros. Tālūk, par to ziepjainumu. Viņš ir tāds kā slīdīgs un pēc tam Olita man teica Barcelonā, ka visām mašīnadīšanas dzijām liek klāt tādu vielu, lai viņas slīd. Un tad, kad šo vielu nomazgā, tad viņas izplešās dzija. Tā kā es ceru, ka šis te džempers pēc mazgāšanas arī uzvedīsies labi, ka viņš būs velkams un ka viņam nekas ļauns nenotiks, ka viņš nepiebriedīs tā, ka paliks stīvs. Otrs svīters, kurus es ādu, ir galva mākoņos, arī Žanete Nīts dizainēts. To es ādu savai lielākajai meitai, arī no Šetlandes no name dzijas, ar 4,5 mm lielām adatām. Aprakstā prasīja 19 valdziņi 10 cm, un man ar 4 mm lielām adatām ir kaut kādi 20, tāpēc es paņēmu lielāks, bet
pēc tam sāku domāt, ka vienkārši nevajadzēja ņemt lielāks. Tāpēc, ka lielums ir 10 gadi, manai meitai ir 7 gadi, viņa gan ir gara un liela, bet 7 tomēr nav 10. Šo te džemperi man ir nodīta jau stāva daļa, un to es varu uzvilkt pati. Platumā viņam ir tik daudz brīvuma, ka kaut kādi, es vairs neatceros cik, bet salīdzinoši daudz brīvuma. Tā kā platumā viņš man der, es uzvilku meitai, tad, kad pabeidzu adīt stāvu visu jau. Viņai tā kā drusku pa lielu, nezinu. Es varbūt adīšu viņam sava garuma rokas un velkāšu pati. Tālūk. Bet tā ir tāda mana ķibele. Tam ar Žaneti nav nekāda sakara. Ko es gribu izdarīt nākamgad ar radīšanu saistītu? Es nākamgad gribu pabeigt visus savus nepabeigtos pa gultapakšu samētātos maučus un visus citus nepabeigtos darbus. Es apskatījos, man tur mājās zem gultas ir tāda kaste, tā gulta tā ceļās uz augšu, un tur apakšā ir tāda kaste, kurā var glabāt mantas. Un tur ir arī viena ļoti maza daļiņa no manām dzijām, un viskaut kādi nepabeigtie darbi. Un tur es atradu veselus 2 pārus mauču, ar savērtām pērlītēm jau, kas man liekas vistrakākais visā šajā mauču adīšanas epopajā. Un viens jau ir tā kā uzadīts. Viņu ir jāiztaisa ciet. Un jāizdomā, vai es viņam gribu adīt cimdu vai negribu. Respektīvi nevis cimdu, bet pirkstu. Tāpēc, ka ir tādi mauči, kur ir vienkārši tā kā trubiņi, un ir tādi, kuriem es pieādu īsām kārtām pirkstu, īkšķi. Tur ir vēl viens džemperis, ko es sāku adīt vienam paziņam, un ko es neesmu pabeigusi, jo joprojām. Tas ir vīriešu džempers, man viņš īpaši nepatīk, kā viņš izskatās. Viņš ir no dzeltenas un melnas dzijas, turklāt vēl kokvilnes. Es kaut kā saņēmos, un tad pēc tam es viņu jau noliku tur. Tā kā man viņš ir jāpabeidz un jānoved līdz galam. Vēl man tur ir viens cimds pirkstainis, kuram viena roka jau ir pabeigta, un ir otrai kaut kādi 3 pirksti, man liekas, uzadīti. Tas man arī būtu jāizdomā, vai es viņu gribu pabeigt, vai ko es ar viņu daru. Un vēl viena pečvorka zeķe man tur ir. To man arī vajadzētu pabeigt. Tā kā tādas lietas. Viss kaut kas tāds pabeigt nepabeigtos darbus. Vēl man ir tāda doma, ka varētu uzrakstīt kādus pāris aprakstus, tiesa arī spāniski. Tāpēc, ka es domāju, ka latviešu publikai šādas te lietas nav latviešu publikai līdz maniem aprakstiem. Danafī nevajag. Vēl es domāju uzfilmēt arī pāris tagus, izdomāt jautājumus, piemēram, par zeķēm un uzfilmēt, vai par dzijām. Man ļoti patīk par dzijām, man ļoti patīk. Un mēs varētu izdomāt visu kaut kādus jautājumus
pat uz tiem atbildēt. No sērijas paši pūta, paši dega. Tā, vēl man ir plānā padomāt nākamgad pirms kaut kādu adījumu uzsākšanas arī par prioritātēm, par to, ko tad īsti man vajag un ko tad īsti man gribās adīt. Citādi es esmu ļoti impulsīva un es kaut kā atrodu kaut ko un lūk, no šitās dzīves lieliski. Un pēc tam man sakrājās tie nepabeigtie darbi tādā krietnā čemodānā. Tā. Un vēl man ir tāds plāns, tas gan ne tik daudz ir saistīts ar radīšanu, kā ar vispār ar dzīvi, organizēt labāk savas dienas. Un, lai to izdarītu, iespējams, ka es izmantošu bullet journal. Tas ir tāds... Es nezinu, es noteikti viņu izrunāju nepareizi, to es jau uzreiz saku. Tas ir tāds, tā ir tāda dienas grāmata, kurā tu pati organizē, kā tu gribi visu pa nedēļām vai pa mēnešiem, vai kā tu gribi visu saplānot. Un tu tur var uzrakstīt, ko es gribu izdarīt šo mēnesi, ko es gribu izdarīt šonedēļ, ko es gribu izdarīt šodien. Piemēram, katras nedēļas sākumā tādu sarakstiņu ar visām tām lietām, tāpat kā katra mēneša sākumā. Un pēc tam sadalīt vienkārši to pa dienām. Man liekas, ka šāds princips man varētu būt daudz atbilstošāks, lai es vispār kaut ko sāktu darīt. Citādi man ir tāda sajūta, ka es neko nedaru. Ka es tikai tā domāju, un tad es izdomāju, un tad man liekas, ka tas jau ir, ko tad tur vairāk, ko tad tur darīt? Es jau esmu izdomājusi. Tālūk, tādi man ir plāni uz nākamo gadu. Ko tad es esmu nopirkusi? Pavisam jūtu mulsumā es no AliExpress nopirku cepuradatas. Šādas cepuradatas dažādu izmēru. Viņas sākas no 16, kas ir, nezinu, kaut kāds 1,5 un līdz 6, kas ir, es nezinu, cik daudz resnes. Kāpēc es viņus nopirku? Nemāku jums atbildēt. Kaut kādu jūtu mulsumā tiešām. Bet, lūk, viņas ir šādas te. Tā trosīte ir, nevar redzēt. Tā trosīte ir tāda, respektīvi trosīte, nezinu, kā viņu sauc, metāla trosīte, kura ir apvilkta ar plastmasus. Ar šādu ar viņām var radīt lieliski cepures. Es viņus izmantoju jau arī šīs Žanetes cepures adīšanā. Tie galiņi viņām nav īpaši spici. Iespējams, ka kaut kādām šīm mežģiņu cepurēm nepieciešami drusku spicāki, bet, viņas bija tiešām ļoti lētas. Visi šie daudzie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pāri bija pa kaut kādu smieklu naudu. Un, nezinu, nemāku atbildēt jums uz jautājumu, kāpēc es viņus nopirku, bet, tā es viņus nopirku. Un tā viņas man pienāca, bet, nav tik slikti. Tā, nopirku tādas, nopirku vēl arī šādu spāniski ir tāds jauns žurnāls iznācis. Viņu sauc Kables. Tas nozīmē
tas nozīmē pīnas. Viņš ir tāds, kā jau varbūt no vāka fotogrāfijas redzams. Tāda ziemeļnieciskā stilā viņš ir ieturēts. Kur šādas te bildes. Tā kā laine, bet spāniski. Spāniski un arī angliski viņām te kaut kā daļa ir. Lūk, šādas te apcerīgas bildes. Arī raksti te ir daži par, viens ir par diversidā, kā to varētu iztulkot. Par to diskusiju, kas bija pagājušajā gadu janvārī sākās, par citādu, par diskrimināciju un par visu kaut ko tādu. Ir arī receptes, kas man adīšanas žurnālos šķiet pilnīgi ņepaģēli. Kaut kā, man liekas, ja es pērku adīšanas žurnālu, tad tur noteikti nav jābūt nekādām ēdienu receptēm, bet, tur tā, tagad tāda valdošais stils ir tāds, ka tur ir jābūt tādām, kur visādas bezģeļuškas, visādi kurbāžļi, Ir arī raksti, kur ir viens raksts par saformēšanu, ko ir jādara, lai saformētu. Es viņu nopirku vairāk tāpēc, lai man viņš būtu. Nevis tāpēc, lai kaut ko adītu, tāpēc, ka man īsti tā nekas no šī žurnāla nepatīk. Varbūt vienīgi šis te svīteris. Tas ir viens spāņu diezgan ievērojams dizainers svīteris. Un varbūt... Bet, diez vai es viņu adīšu, tāpēc, ka viņa parasti āda bez nepilnajām kārtām, un es neesmu ar mieru bez tām nekādu plecu izstrādājumu adīt. Un vēl ir arī kur šitādas te zeķes. Tās man arī liekas diezgan glītas, bet, es neesmu arī pārliecināta, vai es tās adīšu. Tāpēc, ka es varu izdomāt jebkuras savas zeķes. Tā. Tālāk es vēl Barcelonā nopirku šādu te grāmatu. Marlisle. Tur tā doma šai te grāmatai ir lieliska. Viņa ir tā kā jaunā adīšanas, es pat nevarētu to nosaukt par virzienu, metodes aizsācēja. Lūk, ada ar 2 krāsām kopā un vienā brīdī sāka adīt. Vienā brīdī ar 1 krāsu izada rakstu, un tā otra ir tur otrā pusē, tā kā žakardā. Un te no šādā te stilā ir sādīts daudz viskaut kas. Cepures, cimdi, džemperi, šalles, viskaut kas. Te ir arī izskaidrots tā kā tas būtu tā kā jādara pareizi. Rekur. Jaka. Smuki. Man ļoti patika. Šo grāmatu es nopirku nevis tādu spontānu iedvesmas vadīta, bet gan tādēļ, ka man viņi jau bija iedevuši pirms kaut kādiem gadiem, kad viņi ir iznākusi. Skat, tur ir pat Traverlī, var nolādēt tos pat aprakstus, kad viņa ir iznākusi pagājušajā gadu. 2018. gadā. Man kāds bija viņu iedevis paskatīties, un man viņa ļoti patika. Man likās, ka tā ir tāda ļoti jauks veids, kā var kaut kā izmantot zeķu dzīves atlikumus, piemēram.
Vēl es nopirku Barcelonā šādu te Brioche Lace, Nancy Marchand grāmatu, un tagad man būs vienu brītiņu. Bija viņai kaut kur arī tā rekura. Rekur, šī ir viņai pirmā grāmata. Un tagad viņai ir arī šāda te, tā kā abas divas kopā veido tādu kā briočā, nezinu, apskatu vai tā. Un šajā te grāmatā tā ir tāda parauga grāmata. Tur ir rekur visādi paraudziņi, visādi raksti, briošu raksti. Man šo te grāmatu ļoti gribējās, bet viņa bija izdevusi Nancija kaut kā, viņa nevarēja tā brīvi nopirkt visās vietās, bet tā kā viņa brauca uz Barcelonu, uz Barcelonas festivālu, tad vairākiem Barcelonas veikaliem, vairākos veikalos, dzīvu veikalos šī te grāmata bija nopērkama. Un es izmantoju izdevību arī viņu nopirkt. Barcelonas tur es tajā festivālā es nopirku šīs divas grāmatas. Es nopirku arī lūk šādu te Pura y Lados. Pura y Lados, tā ir argentīniešu krāsotāja, neatkarīgā krāsotāja. Šīs ir mīts, tā krāsa saucās mīts, tas ir Pura DK, tas nozīmē, tas ir biezums, 225 metri 100 gramos, merino, tas ir merino. Man ļoti patīk tāda krāsa, tāda kā plūmju vai, nezinu, man ļoti patīk. Nopirku četras ficītes, tagad sāku skatīties, ka varbūt manam izmēram ar 4 ficītēm ir pamaz, ka man vajadzēja nopirkt 5, bet jau ir par vēlu, tā kā, neko. Vajadzēja droši vien 5, neko nevar darīt, vai jāliek kaut kas klāt, vai kaut kā jādomā, ko darīt. Vēl es nopirku arī Open Studio. Tur gan es nopirku pietiekoši. Rekur šādas te. Īstenībā šī ir krāsota, un viņa dzīvē izskatās tā kā drusku tumšāka nekā uz ekrāna. Tā. Šī ir 51% baby alpaka, 25 lins un 24 šitas te, kā viņu sauc, seda zīds, tusan zīds. Rekur, te varbūt redzēt arī, kāda viņa ir tāda spalvaina. Un no līna viņa ir tādi matiņi, rekur. Man patīk, kā šī te ir nekrāsota un šī te ir krāsota. Ar dabīgajām krāsvielām. Open Studio 79 krāso tikai ar dabīgajām krāsvielām. Un šeit te ir tāds poētisks nosaukums viņai. Viņiem visiem ir tāds poētisks nosaukums, rekurtē. Nezinu, nefokusē viņu. Uzrakstīšu apakšā. No šīs te man sanāk svīters, piemēram. Šī te ir... Te ir metri. Šī ir fingering, te ir 100 gramos 400 metri, tā kā no tās man pilnīgi sanāk viss kaut kas. Un te ir arī Open Studio
tādas atklātnītes. Vēl, kas man pienāca vakar pat, man pienāca šis te pom-pom jaunākais numurs. Šis man diezgan, nevar teikt, ka viņš man patīk labāk nekā pārējie, tāpēc, ka pārējos ir kaut kādas modeļi, kurus es noteikti adīšu, vai varbūt, kuri man ļoti patīk, bet šajā te kaut kā pašvakāk. Kur šāda te cepure, tā ir arī sākta no augšas, es domāju tādā pašā veidā kā Žanetes, kā spīd ekrānā tomēr. Žanetes cepure, tā mammas un meitas cepure, šo te sauc altais tulkojumā. Un vēl man patīk arī šīs te zeķes. Bet, tādas. Diez vai kaut ko citu es no viņas arī adīšu. Bet, neko. Varbūt kādai manai audzēknei kaut kas ļoti patiks no šī te žurnāla. Šodien es jums gribu pastāstīt par Lindu. Linda ir no Islandes. Un viņas apraidi sauc Hip Hip Barbanitu Stories. Tā, viņa parasti izlaiž apraides vienu reizi mēnesī, bet, pēc pēdējās apraides viņai nomira māsa un kaut kā nebija lāgā. Un tāpēc tur ir nebija lielāks pārtraukums starp pirmspēdējo un starp pēdējo apraidi. Viņa ir tātad no Islandes, viņa runā angliski lēni un saprotami. Tiesa gan angļu valoda viņai ir labāka nekā Kijai no Kijas Bodar, laikam saucās. Bet, jūs varat mēģināt viņu klausīties, kaut vai tāpat vien, lai arī jūs neko nesaprotat. Viņa āda ļoti, ļoti skaisti, āda no dažādām Islandes un citu neatkarīgo krāsotāju dzijām. Es domāju, ka viņa adīšanā iztērē diezgan daudz naudas katru mēnesi. Bet, viņas adījumi viņa ir ļoti, ļoti glīti. Viņas mīļākā krāsa ir zaļa un sinepju, tā kā viss viņai ir apmēram tādā pašā tonī. Viņa popularizē arī Islandes adīšanu, Islandes krāsotājus un visu kaut ko tādu. Ir arī viņai Ravelī grupa, kurā var apskatīties, ko tad viņa ik par laikam organizē kaut kādus kalus un kaut ko tādu. Linda ir Stīvena Vesta draudzene, jūs ziniet, kas ir Stīvens Vests, un tas jau vien ir kaut kas tāds. Bet, es sāku skatīties viņas apraides, tad, kad viņai vēl bija kaut kādi 200 sekotāji, jau viņai ir pāri pa 1000, kaut kādi 1300. Bet, man vienkārši kaut kā ļoti patīk viņas runāšanas stils, kā viņa stāstā, par ko viņa stāsta, kā viņa āda lielākoties jau. Un tā, lūk, varbūt jums arī noder.
Šķiet, ka tas arī viss šoreiz. Līdz nākamreizei. Atā!